katram no mums dzīvē. Dažādas situācijas. Mēs bieži vien neesam apmierināti ar to, kā mēs izskatamies, kā tiecamies pret draugiem, pret cilvēkiem, kas mums ir apkārt, kā mēs jūtamies. Mēs smējamies, mēs priecājamies ar šiem cilvēkiem. Bet patiesībā mēs nesapratam, kāpēc. Kāpēc es? Kāpēc tu joprojām esi šeit? Kāpēc tu nepamet mani, jo es esmu tik problemātisks? Man ir tik daudz domu galvā. Es esmu sapnicīgs. Kāpēc tu joprojām šeit paliec? Pasaulē ir daudz vairāk labāku cilvēku par mani. Un tad? Tad mēs raudam. Mēs kliedzam no sāpēm, mēs ciešam visu to domu dēļ, kas virmuļa mūsu galvā. Mēs nesaprotam, kas notiek. Mums šķiet, ka mēs neesam to pelnījuši. Mēs neesam pelnījuši tos labās cilvēkus apkārt. Mēs neesam pelnījuši to uzmanību, to laiku, to cieņu. Galvenokārt, to mīlestību. Mēs neesam pelnījuši šeit būt. Lai gan nākamajā dienā mēs pieceļamies un mēs atkal smaidam. Vai vismaz izliekamies, ka mēs smaidam. Nevienmēr tas smaids ir īsti, vai ne? Mēs ķerbamies tā, kā mēs gribam. Mēs darām, ko mēs gribam. Mēs meklējam to, kas mums patīk. Un bieži vien cilvēks saka, tu esi mainījies. Nē, es tāds esmu vienmēr bijis. Un tad vakarā es atnāku un raudu tajā spilvenā. Jo es jūtos vientuļš. Tas viens. Un es nesaprotu, kāpēc man ir šāds sajūta. Jo apkārt ir tik daudz cilvēku, kas man mīl. Es to neesmu pelnījis. Tā mīlestība, ko viņi dod, es neesmu to pelnījis. Lai gan atkal nākamajā dienā es eju šiem cilvēkiem. Smaidu, smējos, es izliekos, ka viss ir tik labi, kā nekad agrāk. Manī virmuļo prieka sajūtu. Tas ir prieks, bet tā ir tikai izlikšanās. Es nezinu. Es neesmu pelnījis ne šos cilvēkus, dzīvniekus, ne mīlestību, kas mums ir apkārt. Vai gan tas ir patīkami. Patīkami, ka viņi ir šeit. Taču kā tu vari teikt, ka tu paliksi vienmēr tepat man blakus? Tu nemaz nezinu, kas es esmu. Es pati nezinu, kas es esmu. Es katru vakaru sev uzdodu jautājumu. Kā? Kāpēc? Es meklēju to, kas man patīk. Es cenšos saprast, kas es esmu. Kāpēc? Bet es nevaru atrast atbildi. Kā tu vari teikt, ka tu mani zini, ka tu paliksi, ka tu būsi blakus, es to neesmu pelnījusi. Tu esi pārāk labs un es nevaru būt tās, ko tu vēlies, lai es esmu. Es neesmu tas, ko tev vajag, tu esi pelnījis tavs labāk. Jā, tieši tā. Es neesmu pietiekama laba. Es esmu nekas. Es neesmu to laiku vērta, lai gan pa dienu. Pa dienu es smējos ar mammu, spēlējos ar brāli, runāju ar tēvu. Eju ārā draugiem, lai gan iekšā. Iekšā es zaudēju pati sevi un mīlot tevi ar vien vairāk un vairāk. Atdodot to visu pēdējo, es zaudēju pati sevi. Jo es nevaru būt tas, ko tu vēlēsi, lai es esmu. Es nevaru sasniegt, ko es gribu. Man nesanāk. Lai gan es cenšos. Neesmu to pelnījusi. Es neesmu pelnījusi tu mīlestību. Tādas domas nav tikai mani, vai ne? Es zinu. Bet tic man, draugs. Tu esi tā vērts. Tu esi pelnījis mīlestību. Tu esi pelnījis uzmanību. Kopš tā laika, kopš tu pirmo reizi atvēri acis.